Tātad par mūsu izstrādātajiem turētājiem. Lūk, parasts turētājs, gadījumos, kad koks ir par esnu vai par līku, lai izmantotu siksmas, vai arī, kā jau to daudz ir sapratuši, tā ir ētāk. Un šis ir gadījumos, kad jūs kameru novietojiet kaut kur stipri augstāk, vai arī kaut kur nepieciešams specifisks liņķis. Tātad vienkārši uzlietiet kameru un noregulējiet viņu pēc jums vēlamā liņķa. Viss nostipriniet. Vieta darīta.